Labvakar, mīļie skatītāji! Ir sestdienas vakars un ceru, ka esat ērti iekārtojušies pie saviem televizoriem un gatavi iepazīties tuvāk ar vēl vienu no mūsu simtnieka. Piekritīsiet, ka mums ir dažādas sociālās lomas un dažādās vidēs atšķiras arī mūsu uzvedība. Piemēram, šeit Saeimas namā sastaptos deputātus es iepazīstu no pavisam citas puses, sarunājoties par viņu bērnību, sapņiem vai vērtībām. Šovakar raidījums deputāts Tūplānā dosies ciemos pie Nelijas Klēnbergas. 12. Saeimā ievēlēta no Skrundas. Gandrīz 10 gadus bijusi Skrundas novada domes vadītāja. Vairāk nekā 20 gadus vadījusi Skrundas novada kultūras dzīvi. Sabiedrības vadības zinātņu maģistre, masu pasākumu režisore. Nelijas Klēnbergas harizma neatklājas uzreiz. Viņa prot būt pragmatiska, lietišķa un formāla. Bet līdz ar melnā kostīmiņa nomaiņu pret košo mājas tērpu, atklājas arī Nelijas krāsas un viņas burvība sarunu biedru apņem pamazām. Tev ir dots diezgan neparasts un rets vārds, kurš un kāpēc to izvēlējās? Vajadzēja braukt piedistēt mani uz toreizējo ciemu padomi. Un viņš laikam bija aizmirsts, ko tad mājās viņam ar mammu bija vienojušies. un tad teica vienkārši, ir atcerējies vienu vārdu, un tā ir bijis Nelija. Un tā nu es tiku pie vārda, kuru es ilgi, tad, kad es apzināti jau sāku pieņemt šo vārdu, es domāju, nu kas tas pa vārdu un kuru? Bet bija ļoti interesanti, es tādā sakarīgā vecumā reiz, klēdz augšā, tur, kur glabājas vecas grāmatas, es atradu baznīcas kalendāru, kas jau pats par sevi man bija pārsteigums, kur baznīca cilvēkam 8 gadu laikam, kad es viņus atradu. Es domāju, nu kas? Un pēkšņi atšķot vajadzīgo lapspusi, es pat ieraugu, ka Nelijām ir vārddiena 11. novembrī, un toreiz bija rakstīts Lāčplēša diena. Un es vēl domāju, tas kaut kas interesants, bet tajā brīdī es vēl nezināju par epos Lāčplēsu. Pagāju vien pāris gadi, un tad, kad skolā sāka mācīt epos Lāčplēs, es teicu, jā, man ir vārddienā, kad ir eposam Lāčplēs tā diena. Es jau vēl nezināju, ko tajā brīdī nozīmē Lāčplēš diena. Bet tad, kad tas viss atvirzījās jau vēsturē tālāk, es zinu, ka manā vārddienā viss izliek karogas, un es, protams, svinu. Nelijas bērnība pagājusi Saldus novada Zirņu pagastā. Kā jau mājās augušam bērnam, Nelijai bija tuvas attiecības ar vecmāmiņām, kuras rūpējās ne tikai par mazmeitas fizisko, bet arī garīgo attīstību. Dienas pagāja gan lasot, gan rotaļājoties, jo tolaik tuvējā apkārtnē bijis daudz bērnu. Mēs bērni ļoti ātri nācām viens pie otra ciemos, un mēs spēlējām visādas spēles, gan skolotājos, gan ārstos, gan ģimenes veidojam, gan laulību ceremonijas taisījām, gan svētkus rīkojām. Un tas bija tas, kur es varēju izpausties. Tās ir manas saknes, kur es varēju sākt darboties un vēlāk to profesionāli mācīties. Tā, kad es biju maziņa, ja, es varēju būt pulku komandieris. Tad es skaidrs, jo man ļoti tā labi padevās arī patika nolikt visus tādā rindiņā. Pirmie režisoriskie dotumi izpaudās jau agrā bērnībā, bet mazā Nelija tolaik vēl neko nezināja par šādu profesiju. Mācīt, sarunāties, dalīties, viņa nolēma, ka tas varētu būt skolotāja arots. Tā kā skolotājs man mācīja spēlēt teātri pirmajās klasēs, jo es tā kā ļoti ātri padevos kā materiālus dzejojus norunāt un darboties teātri pulciņā. Tā es savot, es jau nezināju, kas ir režisors, es zināju, kas ir skolotājs. Un tāpēc tā pirmā izvēle man bija būt skolotāja. Un es arī šo sapni biju piepildījusi laikgaitām. Bet līdz tam lielā ātrumā mainījās dažādas vēlmes. Mūzikas skolas klavieru klase, volejbols, mūzikas skolas akardiona klase, beigu beigās paliekot pie dziedāšanas korī un teātra mākslas. Nelijai bija ļoti pacietīgi vecāki. Man mamīte, kura ir sveika un vesela, arī šodien ļoti pacietīga, un viņa akceptē varbūt manas gan neprātīgas idejas, gan varbūt tādas dzīves klupienus, kur varbūt kāds vecāks noteikti būtu kāds skarbāk vārdu pateicis. Viņa tikai teica, smēj, tu dari, bet tu apzinies, ka viss ir tavs pašas rokās, un tā ir tava izvēle, un tā ir tava dzīve, un tā ir tava dzīves skola. To teica man tētis, un, protams, viņš tā varbūt kaut ko arī nepieņēma. Tā ar sirdi un ar patīku, ka es tā rīkojos, bet viņš man ļāva šo dzīvi dzīvot.
Tēta divreizējā izsūtīšana uz Sibīriju bija devusi pamatīgu dzīves pieredzi, tāpēc savai meitai viņš prata iedot labu ceļamaizi dzīvei. Un tad sākās no glāzes vakara vīniņiem, un tur varbūt kāds cigāriņš vai kas. Man nekad tas neinteresē, tāpēc, ka tad, kad visi centās to darīt, nu, lai kāds neredz, ja, tad mēs tās, par ko viss tā uztraucies, kur viss tā slēpjās. Ja man tēts pateica, gribi izbaudīt, dari to skaisti un mājās. Ja tu gribi pacelt šampaniešu glāzi vai vīnu glāzi, tad, lai tā ir bauda un lai tas ir skaisti, lai tas nav aiz stūri un nepieklaigi izskatās. Vasarā no 10. uz 11. klasi Nelija tā pa īstam izjuta pasākumu organizēšanas garšu Skrundas kultūras namā. Tas bija starts tālākajam gājienam uz konkrētu mērķi – strādāt kultūras nozarē un mācībām Rīgas izglītības un kultūras darbinieku tehnikumā tagadējā kultūras koledžā. Es arī paliku strādāt arī 11. klasē, gan mācoties pēdējo gadu, gan pēc stundām ejot uz kultūras namu un strādājot, jo man ļoti patīk tas darbs. Ko tu darīji? Man tātad organizēja pasākumus, piedalījos pie pasākuma organizēšanas, pie pasākuma gatavošanas, pie arī pie scenārija veidošanas. Man kolēģi vadībā, viņas man ļoti arī daudz uzticēja un uzticējās. Un es tie praktiski iesaistīta jau konkrētā darba izpildē. Jau diezgan ātri Nelija saprata, cik liela nozīme ir tautas mākslas tradīcija uzturēšanai savā novadā. Ar saturu piepildīts emocionāls, atmiņā paliekošs pasākums, tā ir Nelijas kā svētku rīkotājas kvalitāte. Mēs ir tāda ideāla komanda kopā ar manu draudzeni, Daci Reinkop, kur mēs veidojam vairākus pasākumus, jāsaka daudzus. Viņa arī bija tas cilvēks, kas prata visu ļoti labi pierakstīt, uzrakstīt, sakārtot un sākumsēt. Bet to bildi, kā tas izskatīsies, to es izsapņoju. Es to vienkārši redzu. Tā kā man iedod to tēmu, tad es redzu, oh, kurā brīdī, kas tur būs. Man to vajag dabūt. Jā, tas ir tas. Jo svēki tā ir gaistoša lieta. Tas ir vienreizējs pasākums, kurš notiek un nav viņa pēc tam. Un tu nevar viņu otrreiz atkārtot. Un tur ir tā, reizē tas prieks un reizēm arī tā sāpi. Ka tu nevar noķert kā teātri izrādīs man satura dēļ vēlreiz atkārtot, pārspēlēt. Svētki ir vienreizēji. Viņi vai nu ir ar paliekošu stāstu, vai viņi izgaist, vienkārši viņi nav. Skrundas novada svētki, pirmie Kuldīgas pilsētas svētki, Kurzemes novada dziesmu svētki un vēl daudz citu krāsainu notikumu ir režisoris Nelijas Klenbergas darbu pūrā. Pat konservatorijas beigšanas diplomdarbs Skrundas amatnieku svētki tika organizēti kā jau latviešiem pieņemts. Ar ēšanu, dzeršanu, dziedāšanu un dancošanu. 90. Gadu sākumā katrs ceturtais Skrundas, iedzīvotājs Skrunda pie pilsēta lauku teritorija, bija iesaistīts kādā no tautas mākslas kolektīviem. Vai korī, vai dēļ kolektīvā, vai ansamblī, vai audēļ kolektīvā, vai pūtējos. Tā bija ļoti aktīva dzīve cilvēkiem ar tādu pašrealizāciju šajās tautas mākslas tradīcijās. Un es varu to teikt, tas bija brīnišķīgs laiks, un tas ļoti saturīgs laiks. Un tas bija laiks, kad Aija Kukula vadīja slaveno Skrundas vīru koru, kur 62 vīri stāvēja uz kāpnēm un dziedāja kā saka eņģeļi. Tas bija tādi mirkļi, kas man tagad runājot šeit nāk atmiņā. Ja? Bet tie visi piedalījās manā diplomu darbā, un tas bija svarīgi, lai viņi nevien piedalītos, bet es arī būtu atalgojis viņu darbu un citādāk nekā viņa skaista balle. Jāsaka, ēšana un dzeršana kāds pieņems laukos un ar prieku piedzīvot to visiem kopā. Tomēr svētku organizēšana un prieka sajūtas radīšana citiem negarantē smiešanu un diešanu privātajā dzīvē. Nelijas mūžā ir bijuši dažādi periodi, arī pelēkais. Labi, ka patrāpījās redzīgs cilvēks, kurš ieteica apmeklēt gudru dakteri. Pat uz vienkāršu jautājumu ārsta kabinetā atbildes nebija. Un nākošās 40 minūtes es vienkārši raudāju. Viss. Un tagad es biju izraudājusi visu to savu laikam pelēko dzīvi. Tais baltajos kabats lakatos, ko jau piedāvā. Tad es saku, nu te es esmu, man nekā nekas. Un viņi saka, aha. Un tad, kad es izdzirdēju tādu vārdu kā depresija, ko attiecinu uz mani, mūžīgu optimistu ar smaidu, maz, kas sajauna ar smaidu pa dzīvi, es domāju, tā dakteri jau sāk ļūdīties, no ko tad tā? Un viņi ļoti vienkāršiem vārdiem man paskaidroja, kā es sev biju ievilkusi. Varbūt pat no pārāk lielu optimismu, varbūt no tāda prieka, varbūt pat mazliet uzspēlēta prieka par dzīvi, ja?
kaut kādas eiforijas, ka tev tiešām viss, kur tu ej, ceļš, kuriem mums teikt, noklāts, ka kaut kas ir aizgājis ne tai virzienā. Daktere prata ne tikai izskaidrot to, kas noticis, bet arī parādīt ceļu atpakaļ uz gaismu. Pateicoties daktarei Anitai, Nellija atguva ne tikai veselību, bet arī uzzināja daudz jauna, kas nodar joprojām. Es ļoti bieži lidoju. Un tad man ir tāds fuksija krāsas lakatiņš rozā. Un es zinu, ka šis lakatiņš man ir vislabākais, kas man var pavadīt šajā ceļā. Un es zinu, ka ceļš, kurus jau savā iztēlē nolidojusi, būs man veiksmīgs. Tad es zinu, ka krāsas rada iespējas par cilvēku. Un tad ir šīs pirmās minūtes un sekundes, kad mēs ieraugām cilvēku, viņa tādā koptēlā, arī tās, kas mums raksturo cilvēku un ir svarīgi, varbūt ilgstoši nedzīvot tumšās krāsās. Pozitīva domāšana un skaidrs vēlmi formulējums palīdz visās dzīves situācijās, arī tad, ja vecāku ģimenes modelis nav līdz šim realizējies pašas dzīvē. Šis tēls, ko es savās acīs esmu izveidojis par šodienas vīrieti, sev līdzās ir laikam tāds ļoti idealizēts. Un dzīve ir citāda, un man ir ļoti grūti varbūt pieņemt, ka nav tā, kā es vēlos. Un te es ieslēdzu savu prātu. Te es neļaujos. Un tad, kad es esmu ļausies, es pat esmu sabijusies. Jo tā ir tāda ļoti noskaļoti tā sfēra, ko mēs saucam par privāto dzīvi. Nu, tā, man liekas, kad ir grūtāk veidojam, kā varbūt runāt par politiku un karjeru. Ir, protams, cilvēki, kuriem harmonisku partnerattiecību vietā lemta kalpošana citiem, bet tādi parasti iet klosterī, nesaimā. Savukārt Nellija ar savu vitalitāti un pozitīvo attieksmi pret dzīvi ir īstajā vietā un laikā. Es ļaujos, es zinu, ka būs arī man skaistie dzīves mirkļi, un manā zvaigznēs ir teicis pagaidi, mīļā, viss nāks ar laiku. Un atnāks, jo tu tā kā, jā, arī es kādu noteikti savu dzīvē sapelnījusi, bet viņš atnāks, viņš būs ļoti tāds, jā, viņš būs līdzīgs manam tētim noteikti. Šoreiz raidījums deputāts Stūplānā viesojas pie Nellijas Kleinbergas, kura vairāk nekā 20 gadus veltījusi Skrundas novada kultūras dzīvei. Nellija bijusi gan kultūras nama mākslinieciskās daļas vadītāja, gan direktore. Iespēja realizēt savus sapņus tikusi dota ne reizi vien. Galvenais ir ļauties un dzīvot ar atvērtu prātu, jo nevienmēr pašas izplānotais piepildās. Tā Nellijas dzīvē noticis vairāk kārt, un izņēmums nebija arī 12. Saeimas vēlēšanas. Es arī pieņēmu to, ka ja cilvēki zinās mani un vēlēsies man atbalstīt, tad tas, ko esmu darījis, ir apliecinājums. Ja viņiem mans vārds uzvārds neko nenozīmēs, tad ar reklāmas kampaņas tomēr, manuprāt, nebūšu ne godīgi pirmkārt, ja ne arī iegūšu to reālo atbalstu. Tas var uz kādu brīdi varbūt būt tāds formāls atbalsts, jā, nu viņi varbūt skaisti solī runāja. Tāpēc man reklāmas kampaņa trīs plakātu tīkst iepaišu šausējas malā kopējā vīzīta un uzrunāt televīzijas ekrāniem kopējā reklāmas rulītī. Un te no es esmu. Pirmais lielais pārsteigums bijis jau vēlēšanu naktī, kad Latvijas reģiona apvienība 12. Saeimas vēlēšanās pārvarējusi 5% barjeru, bet otrais, ka Nellija pati ieguvusi tik lielu atbalstu. Es atceros, ka es braucu svētdienas rīt no Rīgas mājās, mašīnai pie stūris, un, protams, ka nav laiks skatīties telefonu izņās, kurš pīkst viena, otra, trešā, es saprotu, kaut kas nav labi, jo tik ļoti daudz viņas intensīvi sāk pīkstēt, kad vai nu kāds man ļoti intensīvi meklē, tāpēc, ka es neatbildu. Telefona zvana nepārsvēt, tās bija izziņas, ka es pie lāča mājas apstājos un sāku skatīties, kas tur rakstīs. Un tad es sapratu, ka jā, tā stunda laikam ir situs, un ka arī mans uzvērts ir starp tiem nosaukts, kuriem potenciāli. Tā tad ir iespēja kļūt Saeimas sastāvā. Pēc vēlēšanām Nellijai atkal bija radikāli jāmaina dzīve. Vajadzēja paspēt izdarīt agrāk ieplānoto, atrast dzīves vietu Rīgā un atvadīties no saviem kolēģiem Skrundas pašvaldībā. Tie bija cilvēki, ar kuriem kopā daudz pārdzīvots un izdarīts. Tas bija tas kolektīvs, kurš bija veidojies no tādas mažas šūniņas pa gadiem, gandrīz 10, kurus es tur pavadīju Skrundas no pašvaldībā kā vadītāju. Un, nu, te viņi palika.
Un kaut kā likās, nu kā tu atlic nos no viņiem? Un pat tu to izvēlēsies, un cik žēl. Un tad parādies brīdis, bet varbūt, ka nevajag to mandātu ņemt. Jo emocionāli tas bija ļoti grūti, varbūt, ka nevajag. Bet ko līdz saka, nē, Līvijas, tev ir jāiet tālāk. Nelija saņēma atmiņu klādi kā kādreiz skolā, pilnu ar mīlestības un cieņas apliecinājumiem. Viņa atnāca tajā pēdējā desmit minūtēs, kas no Skrūnas domas devos ārā, katrs ar rozi un ar šokolādi. Un neko daudz nesakot, vienkārši man pavadīja. Tas bija emocionāli, no es nevaru šodien tā mierīgi runāt, jo tur bija ļoti daudz patiesīguma, kas nemaz tik bieži nav, man liekas, arī darbā, ikdienā, ka tu redzi, ka tas ir no sirds un ka tas ir īsti, un tur nav vajadzīgi vārdi, un tur nevajag slavināšanas, bet vienkārši to var, nu tā, minūtē, bet ar sirdi. Sirds sāpēja ne tikai par šķiršanos no domas kolektīva. Skumjas pašreizējā darba vietā raisa fakts, ka nav saliedētības ievēlēto deputātu vidū. Mums būtu jābūt tādai vienai kopienai, vienam saliedētā mehānismu, kurš pārstāv mūsu tautu, kuriem ir uzticēts pārstāvēt, realizēt mūsu tautas vēlmes un darboties to cilvēku interesēs, kur mūsu šai vietā ir, kā saka, nolikuši savā ziņā ar savu balsojumu. Es uzskatu, ka mans pienākums būtu saistvielai. Es nezinu, kāpēc tāds, jo man ir ļoti daudz paziņas Saimā, visās frakcijās, es varu teikt, un es nevaru sev tā viennozīmīgi nostādīt tikai, ka esmu opozīcija. Man tas ļoti grūti. Pozīcijas-opozīcijas attiecības realitātē valda arī sabiedrības un politiķu vidū, un kā izrādās, ne tikai raidījums deputāta stūplānā, bet arī paši jaunievēlētie deputāti vēlas to mainīt. Es mēģinu ar savu cilvēcisko satvaru šo veidu atrast. Pirmkārt, lai es arī būtu ar sevi tādā saskaņā ar savu sirdsapziņu, ka tas, ko es daru, ir ar mani pašu saskaņā kā cilvēku. Jo es domāju, nekas šajā pasaulē nav maināms tāpat mehāniski. Ir tikai viens ceļš, katram domāt un iziet no sevis rīkoties. Tikai un vienīgi. Tad, kad man ir pašam labi, es zinu, un man pašai ir labi, es zinu, ka būs labi manai meitai, maniem draugiem, maniem vecākiem, maniem draugiem un arī valstī, kurā es dzīvoju. Par politiku tiek runāts ne tikai ikdienā Saimas namā, bet arī draugu lokā, kurus Nelija šovakar ir uzaicinājusi ciemos. Vienu balsi un vēl vienu mēs šai naktī dejosim, un kādīvas upes dienā abi tā kūdīsim. Vienu balsi un vēl vienu, tāpēc mē. Mēs šai naktī, Vienu balsi un vēl vienu, kāpēc nē? Mums šai naktī, šajā dziesmā jāpaspēj. Mīļo, Neli! Jā, mīļo! Sakrok ar apreiz gads, un mēs tev šogad neesam redzējuši. Jā. Un tu gadu sāc ar filmēšanos, tad mēs tevi apsveicām. Paldies, Igliņa! Paldies, paldies! Tā esam klāt ar mani grodziņu. Tas, ka jūs esat klātot, par tiešām var vienmēr jūs. Paldies! Un es mīļā tev salasīju vitamīnu. Paldies! Kā jūs darbat? Un es tev atved mazu bolīvieti. O, paldies, Gero! Paldies! A, mums ir īpaši nosaukums vienam pret otru, jā, tāpēc, ka no brauciena uz Argentīnu mēs uzrunājām viens otru īpašos vārdos. Kerida. Un Kero. Bet tur ir tulkojums. Draudzene. Jā, Kerita ir sirdsnīgi draudzene. Draudzene. Nu tā, mīļie, nu ko? Mīļi aicināt. Mīļi aicināt apkārt pie galda, un mēs parunāsim par dzīvi. Kas jūs visus vieno? Nu, ceļot prieks. Ceļot prieks. Mūsu šo kompāniju. Draudzība ceļot prieks. Mums šī draudzīgā mazā kompānija ceļo jau labu laiku, un mēs vienmēr jūtamies labi un gribam ceļot vēl. Jā, ir viss kaut kas bijis, vienkārši katram savs stāsts. Skriešana pakaļ lidmašīnai, uz kuru nepaspējām, tā bija... Vietnamā. Vietnamā, jā. Un brauciens ar autobusu. Ceļojuma laikā. Atkal redzēšanās prieks pēc ceļojuma, kas sanāk kopā uz fotogrāfiju vakariem pakavējas atmiņās. Plāno kādu jaunu ceļojumu, kā
Dejas uz kuģiem un citām vietām. Karaokes. Startautiskie festivāli, kur uzstājās kopā ar pārējiem. Visi, jā. Koncertūris. Varu teikt, ka Nelī ir ļoti labi, jo viņa ir forši labi ritmi izjūta. Nevienmēr draudzība rodas bērnībā smilškastē spēlējoties. Tā var uzplaukt arī nobriedušā vecumā, saskaroties radniecīgām dvēselēm. Iepazīšanās stāsti ir tikpat dažādi un krāsaini, cik viņi paši. Daktere Anita ir tas cilvēks, kurš Nelijai pirms daudziem gadiem palīdzēja izkļūt no krēslas zonas. Nu, vispār pacienti nekļūst bieži draugi. Tas nu tā ir tik tiesa. Un ja no tā mēs ņemam, tad reiz atnāca Nelija. Un es viņai saku, kā viņai garstāvoklis. Viņa saka, kas tas tāds? Kas ir garstāvoklis? Un tad mēs parunājam par daudzām lietām. Un tad viņa saka, es arī gribu būt tik gudra kā jūs. Un saka, tad jānāk uz kursiem jāmācās. Pirmais ceļojums mums bija uz Indiju. Un pēc Indijas mums izrādījās ir dzimšanas dienas ar vienu dienu starpību. Un Nelija zvana, jo mums tā kā bija paredzēta tikšanās tādu visiem grupas biedriem. Nelija zvana, ko tu teiktu, ja mēs uzrīkot dzimšanas dienu un uzrīkot to kopā. Mēs ar Neliju iepazināmies Argentīnā. Tā var teikt pa īstam. Un Nelija tāpat kā Brigita un es, mēs esam visi trīs auni. Un pagājušajā gadā, kad mēs gribējām svinēt dzimšanas dienu kopā, jo tie datumi pavisam tur blakus ir marta beigas un 1. aprīlis. Un līdz ar to, bet man atkal, diemžēl bija jādodas ceļojumā, nu, ceļojums ir laba lieta, un taisa uzrakstīt zejolīti. Nelijai un Brigitai aizsūtīt dzejolīšu laikam no Ķīnas. Un, protams, ka es nožēloju, ka es nevarēju svinēt kopā ar Nelī dzimšanas dienu. Pavasarī tu ziedi un plauksti, bet pie mums jau rudens sanāk. Pavasarī tu ziedi un plauksti, bet pie mums jau rudens nāk. Esi sveika, Argentīna, mana dziesma, mana mīla. Tur aiz teju deviņām jūrām, tālēsi neaisi liedzamās. Argentīna, Argentīna, vēlas glāzi, laba vīna, lai var tango ritmā noreiz, pāri dzīvei ceļojot. Mēs esam svinējuši jauno gadu kopā, sagaidījuši, mēs esam bijuši arī citādos pasākumus, kas notiek Latvijā dažādi, nu, tā kā mēs tur... Šādi tusējam, tas nav, ka tikai mēs tur ceļojam reizi gadā. Mēs ne tikai braucam ārpus Latvijas robežām, bet mēs mākam atpūsties arī Latvijā. Un mums ir ļoti skaista jūra pašiem. Un mums pat netraucē vienā tādā necilā būdiņā palikt pa nakti un tā ir vakar. Mēs braucam no laivu tur pa Pāvilostā, jā. Augsts bija un liels vējš. Satiekoties, protams, tiek runāts ne tikai par ceļojumiem, bet arī par citām tēmām. Tajā skaitā arī par politiku. Es domāju, kad Nelī bija izaugus no skrūnas un viņai bija laiks doties tālāk. Nu, tā kā visiem dzīvē kādreiz, un man liekas, ka tā ir ļoti laba izvēle. Es redzu Neliju kā praktiķi, kas ir izgājusi savā darbā visādām saimnieciskām problēmām, cauri, kas ir ļoti būtiski, lai ar tādu skatienu ienāktu saimā, jo nu, dažkārt sēžot pie televizora ir skumīgi. Ja tu pats esi saimnieciskos darbos un tu redzi, ko politiķis saka, ka tas ar dzīvi neiet kopā. Reiz Nelī bijusi ir Kurzemes vicegubernātori, kā šobrīd Latvijā dēvē cilvēkus, kuri reģionos nodarbojas ar attīstības lietām, tad Nelī bija otrais cilvēks Kurzemē. Un tad, protams, ka tās problēmas, ko tu zini, tos jautājumus, cik daudz, kā tu viņus esi redzējusi jau savā rajonā, un tāpat valsts jau mēs esam, vai tā ir Skrundas novads, vai tā ir Latvija. Lai tev vienmēr būtu siltums, bet lai tev vienmēr dažādās dzīves situācijās būtu tā kā no mums draugiem tāds. Anita lūdzu nāc pie stūrīša pietur mums visiem kopā. Hardi. Un lai tev jebkurā brīdī... Jā. Tātad, šitie ir spārni. Jūs jau man tā kā papīrs. Jā. Paliek siltāk. Ļoti. Es jau vienmēr... Lai tev laimīgs ne tikai šitas gads, visi pārējie, bet lai mums visiem kopā šis gads ir veiksmīgs.
Jo vēl es gribu teikt, mēs jau tagad runājam par visu to pozitīvo un tā, bet lielākā draugu vērtība ir tanos brīžos. Dzīve nav tikai rožu dārs un tad, kad ir grūti brīži, tad tu īsti izjūti to, ka tev ir draugi apkārt. Un šis pulciņš ir tas, kas jebkurā brīdī, jebkurā situācijā ir klāt. Tā ir tā vērtība, ko nevar neviens ne ar ko atsvērt. Ne ar dārgakmeņiem, ne ar naudu, ne ar skaistiem solījumiem. Tā vienkārši ir šī fašā kopā būšanas sajūta. Un es esmu pateicīga jums, ka jā, tajos brīžos, kad man ir izšķīries kaut kas dzīvē, vai precīgs, vai tāds arī notī, nu, kardināli jāmaina, jūs vienmēr esat tie, kas teikuši, aiziet uz priekšu, nevajag baidīt. Es nebaidos. Un šitos pārus patiesībā, kas ir ļoti skaists apmetnis, zināt, nu, aiziet. Uz šādas priecīgas notas arī beigsim mūsu raidījumu. Šī vakara tūplānā bija deputāte no Skrundas Nelija Klenberga, bet mēs ar jums tiekamies atkal nākamu sestdienu. Atā! Un silda ūdens kritumu mēs jūtām tuvumam. Upe viļņot sāk, kā jūra, arī krāces parādās.